Re! Viss ēters ir te! Pandēmijas mācība, ka sabiedrības saslimstību ar vīrusiem var mazināt svaigs gaiss un laba ventilācija, daudz vietā aizmirsusies. Vides veselības speciālisti saņem ziņas par vairāku modernu ēku apsaimniekotāju lēmumu taupīt elektrību un ventilāciju lietot mazāk. Viņi aicina to nedarīt, kā arī norāda, ka pastāv augsts risks, ka šī taupīšana ilgtermiņā izmaksās dārgāk par ietaupīto. Turpina man kolēģi Zandozola Balode. Līdzīgi kā savulaik, kad būvējot ēkas dārdzības dēļ daudzviet netika paredzēta ventilācijas sistēmu izbūve, arī pašlaik ventilācija daudziem nešķiet būtiska. Laikā, kad jātaupa elektrība, netrūkst iestāžu, kas kā viena no pirmajiem taupības pasākumiem izvēlējusies iespēju samazināt ventilācijas sistēmu jaudu. RSU institūta direktors Ivars Vanadziņš norāda, sliktā ziņa šādi var ļoti daudz ietaupīt, taču tikai īstermiņā. Tās sekas būs dārgākas nekā, teiksim, tie nu, X eiro tagad, ja tas ilgtermiņā būs nu, vienkārši daudz, daudz dārgāk. Ja mums ir vislielākās bažas tieši par jaunajām ēkām, un droši vien vislielākās bažas ir par jaunajām publiskajām ēkām, kas ir tātad universitātes, skolas, iespējams kādas kultūras ēkas. Viens no būtiskiem riska faktoriem, jo sliktāka ventilācija, jo labāka vide vīrusu izplatībai, tātad lielāks risks cilvēku veselībai. Vēl viens risks – silta mitra un slikti vēdināta telpa, ideāla vieta, kur veidoties pelējumam. Tātad veidojas bojājumi gan pašai ēkai, gan rodas veselības risks cilvēkiem, kas ieelpo gaisā esošās neredzamās pelējumu sporas. Pelējumu sēņi ietek, nu, viņi ir labi pētīti, un tur nav nekāda tā liela noslēpuma. Tātad tie īstermiņa efekti ar tiem karinātajiem deguniem, sakrinājām acīm, šķaudīšanu, klepošanu un ilgtermiņa pneimonijas, astmas, tas ir labi pētīts un sen zināmas lietas, tas nav nekas jauns. Kā vienmēr saka, stiprākie izdzīvos, bet tie jūtīgie indivīdi, tie, protams, un ņemot vērā, ka mums tagad ir tādi bērni, kas agrākos laikos, agrīnā vecumā būtu sen aizgājuši citos pasaulēs dzīvot, tad tie joprojām dzīvo šinī pasaulē, un viņi, protams, ar savām vājajām elpošanas sistēmām, viņi ir jūtīgāki, un viņi uz to noreaģējas vairāk nekā tie, kas ir tie veselie un stiprie. Alergoloģi, pneimonoloģi Ieva Cīrula stāsta, ka aptuveni desmitajai daļai jauniešu ir hroniskas elpceļu slimības. Viņa atgādina, ka veselības saglabāšanai ārkārtīgi svarīgi ir telpas kārtīgi vēdināt, un visus mācību pasākumus, ko vien iespējams pārcelt svaigā gaisā. Veselības inspekcija tikmēr atzīst, ka saskata riskus, kas slikti vēdinātās telpās var rasties cilvēka veselībai. Taču vienīgais, ko var darīt, ir brīdināt. Ja tiešām parādās kaut kādas pazīmes, ka kaut kas vai no pelējums sāk attīstīties, ir kaut kādas indikācijas, tad, protams, ir attiecīgi jārieģē. Bet, nu, diemžēl, mēs esam tādā situācijā, kā mēs esam, un mēs nevaram stingri aizliegt, kaut ko nedarīt. Tikmēr Ivars Vanadziņš norāda, ka no kolēģiem citās augstskolās jau sācis saņemt pirmos signālus par pelējumu pazīmēm svaigi remontētās telpās. Viņš norāda, ja ventilācijas sistēmas netiks pareizi darbinātas, sekas veselībai vairāk varēs just ziemas mēnešos. Zandozo Balodē Ivars Cans, Latvijas televīzija.